Čau! Es zinu, ka jūs esat super aizņemts, jums ir bijis ļoti liels gads ar lieliem braucieniem, lieliem ceļojumiem, bet kas ir tas, kas jums kā apvienībai vēl ir jāsasniedz? Ko jūs gribat? Kāda ir jūsu sapņa? Šajā gadā vēl iespēja? Vispār! Mums īstenībā ir noveicies ar to, ka netipiski ierastai mākslinieku decembra sezonai tagad pirms pašiem Ziemassvētkiem mēs esam mājās, mēs esam izceļojušās un mēs beidzot esam mājās. Mēs varēsim svinēt svētkus kopā ar saviem mīļajiem un jā, paviesoties arī šeit dot pieci. Es domāju, ka tas ir tāds brīnišķīgs gada noslēgums, nevis noslēpums. Un jā, īstenībā tieši pēc šī mēs tiekamies uz nelielu sapulcīti un plānosim kopā nākamo gadu, tā kā man liekas uz šādas nots tieši domāt par nākotnes plāniem ir tā ļoti veiksmīgi. Pavisam noteikti. Kā jums šķiet nominējiet kādu, kur varētu pastāstīt, kā jums šķiet, kas ir cilvēcīgas beigas, kas ir nepieciešams, lai tās beigas būtu cilvēcīgas? Ziniet, pats svarīgākais mūsu prāt ir tas, ka mums blakus katram, ikvienam ir vajadzīgs kāds, kas mīl, kāds, kas spēj parūpēties un kāds, kas spēj dot to tiešām labestību, mīļumu un šo te cilvēcību, kā tu arī teici. Jo tā kā mēs piedzimstam, tāpat vajadzētu mums arī aiziet. Kopā, nevienam. Jā, nes kāpēc tās rūpes vairāk ir tad, kad mēs dzimstam un tad bieži vien kaut kas tur ir sašķobās un nav un ir cilvēki, kas ir vieni un arī tādas praktiskās lietas netiek līdz galam nodrošinātas līdz ar to. Mēs šoreiz esam šeit un šoreiz mēs par šo runājam un prieks, ka arī jūs kā grupa atbalstāt mūs, jo tas ir forši citādāk, ko tu mēs visu laiku tikai runātu un spēlēt dziesmas ir labi arī, ka kāds atnāk un dzīvē jāuzdied. Tāpēc, ko jūs izpildīsiet un kāpēc šādu dziesmu jūs dzirdēju, ka tas būs kaut kas no pasaules repertuāra? Klasika vispār gandrīz jau. Jā, mums ar meitenēm ir tāda tendence izvēlēties sev mīras arī ārzemju melodijas un pārvērst viņas Latvijas Voices skaņās. Un šodien mēs dziedāsim grupas The Cranberries dziesmu Dreams. Nu tad par sapņiem, lai skan, skan Latvijas Voices dzīvajā The Cranberries un Dreams cover versiju. Tad pieci. Don't.
Talk to me an easy mind, so understanding and so kind. You're everything to me. Mēdens, jums brīnišķīgi sanāc. Lielas paldies! Jūs iepriecinājāt gan mani, gan mūsu klausītājus un skatītājus, gan tos, kas tepat Doma laukumā pie Vecrīgas Ziemassvētku tirdziņa, tepat arī ir ar mums. Un... mums ir līdzi maza dāvaniņa zem eglītes jums par šo skaisto visu, ko jūs darat, par šo sirdsdarbiņu. Un tā ir mūsu īpaša Latvian Voices klausām grāmata. Jā, mēs vēl nezinām, tieši tā Una saka, mēs vēl nezinām, kam tā ir domāta, bet es zinu, ka jūs zinat vislabāk. Mēs par to esam drošas. Ja kādam ir nepieciešams brīnišķīgs suvenīrs, kāds ir ieplānojis Ziemassvētkos jaunajā gadā apceļot kādu valsti, un viņam ir nepieciešamība un vēlme pastāstīt un parādīt, un kā Latvija izskatās un kā viņa arī izklausās, tad šī ir brīnišķīga iespēja iegūt īpašamā šo Latvian Voices klausām grāmatu. Paldies jums! Jā. Tiešām sveicieni jums arī jūsu svētkos, jūsu jubilejā, un tad lai nākamais viss, kas priekšā, tikpat jaudīgi un vēl vairāk. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dot 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu –